Bet tad ekonomistu viedoklis faktiski ir tāds, ka cilvēki ir apmierināti ar to, ka viņi saņem vājas kvalitātes izglītību. Tiešām? Jā, tā ir, bet kāpēc lai nebūtu? Izglītību Latvijā var iegūt relatīvi mazām pūlēm. Nauda sevišķi daudz nav jāmaksā, un beigās tu var atnest diplomu vecākiem un parādīt, lūk, esmu bakalaurs. Bet pagaidi, nu, bet nav taču tas diploms pilnīgi bezjēdzīgs. Es tomēr droši vien ir dažāda tā situācija dažādās mācību programmās un jomā. Nē, nu, protams, es runāju par tādu vidēju Latvijas diplomu, ko iegūst vidējā augstskolā. Un tajā gadījumā tiešām tas dod zināmas priekšrocības darba tirgū, tad, kad tu uzsāc darba gaitas un zemi apmaksātās darba vietās. Bet darba vietās, kur interesē darbinieku kvalitāti, kur tiešām skatās, lai atlasītu labus kadrus, tur šāds diploms būs nulles vērtē. Bet nu labi, zemes kvalitātes izglītība, tā mēs tā kā sakam. Bet nu, sabiedrībai kas no tā slikts? Nē, nu kopumā tas sabiedrībai ilgtermiņā draud ar negatīvām sekām. Ja mēs rūpējamies par Latvijas konkurētspēju, tad darba cilvēki ir galvenais mūsu resurss. Un ja mums nav pieejama kvalitatīva izglītība Latvijā, tad attiecīgi mēs arī nesasniegsim Rietumeiropas labklājības līmeni ne 20 gados, ne 30 gados, nekad.